Šonedēļ Jokartes skatuves jaunie mūziķi gatavojas īpašam koncertam. Piektdien viņi kāps uz skatuves kopā ar Latvijas mūzikas leģendām. Grupai Atnieki dziedās, protams, ar Dakotu, kā nekā tie nāk no Bauskas. Un arī kādreiz viņš arī spēlēs Dāderos. Tad tikai skudri nesam kopā manu mammu. Tie tikai no, nāk no mūsu pilsētas līdz ar to. Un arī dziesmas viņiem ir labas. Reiz kaut kur pie Liepājas, bet varbūt kā citā pilsētā mūzikanta. Es sapratu, ka Ivo Fomins būs piekdien uz ģenerālu mēģinājumu. Tad mēs visu izmēģināsim ar to gabalu, kad jau uzreiz arī koncertā. Es dziedāšu ar Harija Zariņa grupu Colt. Es esmu ļoti, ļoti patīkamās gaidās par to, jo man ļoti patīk viņa mūzikas vakarā līdz vēlē naktī. Tiešām nu, klausies un tiešām sasējusmā. Tomēr ne visiem viss rit tik raiti. Īpaši sarežģījumi leģendas meklējumos radušies grupai kā viens, kas pārējos gan neizbrīna. Es vienkārši redzu, ka jums ir problēmas ar to repertuāru sagaidu. Es redzu, ka jūs nogaidināsiet vienkārši kolkumā, par manuprāt. Nu, Olga nebūtu nakti un domā, ka jūs vietā, un jūs vēl runāsiet, bet es nezinu vienkārši. Es vienkārši smieķinu redzēt, jūs visu redz no manu. Varēsiet būt vienkārši. Sāksim, jo būs bija sarnāts, ka būs kundas veids ar veido. Visiem ir viss rupas indikāti jau sarnāts. Mums kā tie... Visi jau zinu savu repertu. Mums kā tie... Ja mums jāsīt to, es aizsar šauns, kas runāju. Kā tu runājies? Man viņš ir nokaidrās, es aizsar apvainojām rupaklībām. Kā tu pēdā lēdā? Tāpēc man ir nokaidrās, tas ir... Bikredo, viņa prasīja, viņa gribēja kaut ko... kaut kādu īstu autoritāti mūzikā. Viņa teica, ka it kā Kredo nav autoritāte. Un viņa gribēja kaut kādu nu, tādu pieklājīgāku mākslinieku. Nu, manuprāt, viņa, nu, es saku, Inga ir Inga, tur nav ko, nu, īsti, es nevaru vairs neko pateikt, visi zina, kas ir Inga. Būtībā kā viens bija problēmas, jo viņam sākotnēji bija izdomāt grupu Kredo, bet nu, man liekas, ka galīgi neiet klāt tas pats, kas Tomas Klēns viņai vai kaut ko tādu feināku, ko viņa varētu izdziedāt un kas piestāvēt Ingai vairāk. Un līdz ar to vakardienas kaut kā, kamēr Olgas vēl nebija, pa dienu mazgāju trauks ieteica, viņai saka, paņem Olgu. Es saku, tu šreku, viņa nāks, viņai dziesmas ir ļoti daudz, ļoti skaistas. Un nu kā viens nonākuši pie secinājuma, ka vislabprātā kāptu uz skatuvis kopā ar šonedēļ dzīvoklī atmetušos Olgu. Un redz, kā viss forši sakārtojās. Tā kā divas brīnišķīgas dāmas, Inga un Olga, kāps uz skatuvis un priecēs cilvēks savu sniegumu. Un pat cik viņas abas ir ļoti tādas harismātiskas, varētu būt ļoti patīkami skatīties. Protams, tas ir savā ziņā citiem mīnus, bet es to uztveru vairāk kā, piemēram, sev izaicinājumu, kad ir cilvēki, kuriem ir jāizcīna cīņas, un viņi izveido savu raksturu tādā, nu, piemēram, nepadodoties un strādājot paši, bet ir cilvēki, kuriem tā kā varbūt vairāk kaut kādu dzīvi dod, nu, kaut kādu palīdzību un kaut kā tā. Nu, lai ir, nu, kā viens, nu, ir kā viens. Tās privilēģijas ir bijušas un būs, nu, ko tur vairs cepties, nav jēga tam. Visi ir privilēģēti vienādi. Reku četriem vējiem ir Fomins, kurš arī ir nu, Latvijas elks. Pēc uzstāšanās patiekās teiks, ka mums atkal bijuši privilēģijas, atkal bijuši privilēģēti. Tā, nu, tas ir kāda starpība, man pilnīgi vienalga, ko runā. Neesmu gulējis visu nakti, jo vakardien kā viens grupa parādīja man dziesmas. Ivars mums ir ļoti īpatnējs puises, ja? Viņam pat nepatīk arī Zigmāra Liepiņa dziesma, tad es nezinu, kas viņam patīk. Ja? Viņš ir ļoti talantīgs puises. Viņš tikai pats nezin, ko viņš grib. Tāpat arī Inga, viņa nezin, ko viņa grib. Ja? Es ļoti daudz vakar domāju naktī, kā, ko... Ja cilvēki paši nezin, ko viņi grib, kā es varu kaut ko ielikt? Nu, lai viņi man pateikt vismaz uz kuru pusi. Nu, viņi saka, nu, Ivars saka, viņš gribēja tā kā, piemēram, viņš gribēja tādu stilu kā Busulis, ka viss tur iet un baigi, un lai cilvēkiem patīk. Nu, kas tas ir? Nu. Kas patīk visiem? Kas patīk visiem? Pieci lati un piķis visiem patīk.